Tā, vajadzētu būt, ka ierakstās. Labi, iesim pie pirmās prezentācijas. Tad, varbūt šādu slaidu jau esat redzējuši, bet tīri atgādināt, kas ir tās aktivitātes, kuras gala rezultātā tiek atbalstītas un kura granta mērķis ir veicināt šo te aktivitāšu attīstīšanu no katrā no pašvaldībām. Tās ir visas aktivitātes būtībā, kas ir saistītas ar ēku energoefektivitāti vai efektivitāti un atjaunojamo energoresursu izmantošanu. Šeit jūs redzat to procentuālo sadalījumu no iepriekšējiem uzsaukumiem, kas bija tie projekti, kuri te tika atbalstīti, un te jūs redzat, ka ir virkne projektiem, kuri strādāja ar mērķi attīstīt aktivitātes, kas saistītas ar atjaunojamo energoresursu integrēšanu ēkās, inovatīva enerģijas sistēmas vai viedie risinājumi. Ir arī projekti, kas saistīti ar mobilitāti, publisku ēku sakārtošanu, centralizēto siltumu apgādi. Ir arī projekti, kas saistīti ar centralizēto dzēsēšanas sistēmām. Tā kā šo projektu klases ir visdažādākais, bet ko noteikti ir jāatzīmē ar šo te uzsaukumu, tad tam galvenajam uzsvaram būtu jābūt uz energoefektivitāti. Un tiek noteikts arī kritērijs, ka ja jūs skatāties uz tiem kopējiem rezultatīvajiem rādītājiem, kas ir enerģijas patēriņa samazinājums vai arī saražotais enerģijas daudzums izmantojot atjaunojamās energoresursus, tad tam ietaupījumu daudzumam būtu jābūt vismaz 50 un vairāk procentu. Tad, nu, vai arī aktivitātēm noteikti ir jābūt vērstām uz pirmkārt uz enerģijas patēriņa samazināšanu. Tad atcerieties, kad gatavojat savus projektu pieteikumus, tad noteikti izceliet šo te energoefektivitātes aspektu, un tas ir gan saistīts ar to, ka šo te horizontālo mērķi, kas ir energoefektivitāte pirmajā vietā, gan arī ar mēģinājumu atbalstīt projektus, kuri netik daudz fokusējas tikai uz enerģijas ražošanu, bet pirmkārt fokusējas uz enerģijas patēriņa samazinājumu un pēc tam jau to nepieciešamo enerģijas daudzumu nosedz ar atjaunojamo energoresursu palīdzību. Tas ir tāds ietvars, kādā veidā jums būtu arī jāskatās uz tiem projektiem, gatavojot tos un domājot par tām idejām. Vēl būtiski atzīmēt, ka viens projekta pieteikums var saturēt dažādas šīs te aktivitātes, nav obligāti jāizvēlās viena. Protams, no tāda projekta loģikas viedokļa ir labi, ja tomēr jūs spējat skaidri parādīt, kuras būs tās aktivitātes un kādi ir nākotnē tie plānotie pasākumi, kuri tad tiks realizēti. Nu, sasniedzamie rezultāti ir vienkārši savā ziņā. Tad pirmā kārtā ir enerģijas patēriņa samazinājums, atjaunojamo energoresursu saražotais enerģijas daudzums un CO2 samazinājums. Šie ir tie trīs rādītāji, ja mēs runājam enerģijas patēriņa ietaupījumu un atjaunojamo energoresursu saražoto daudzumu lielumiem, kuri ir obligāti jāuzrāda. Svarīgi atzīmēt, tas it kā ir redzams, bet noteikti pievērsiet uzmanību arī mērvienībām, jo tas atsevišķos gadījumos aizmirstās. Enerģijas patēriņa samazinājums un atjaunojamo energoresursu saražotais enerģijas daudzums ir jānorāda gigavatstundās,
Tās ir salīdzinoši lielas mērvienības. Ja jūs skatīsieties energoauditu rezultātos, līdzīga veida projektu rezultātos, tad visbiežāk jūs redzēsiet skaitļus, kas ir vai nu parādīsies kilovatstundās vai megavatstundās. Līdz ar to, lai uzmanieties, vienkārši nesajauciet kaut kur ātrumā, tulkojot šos te rezultātus un vadot, pārbaudiet mērvienības, tad norādiet šos te ietaupījumus vai saražot enerģijas daudzumu gigavatstundās. Un tad CO2 samazinājums, kas ir jānorāda tonnas CO2, tātad gadā, ir iespējams norādīt, ja jums ir informācija, un es arī ieteiktu, tad, kad jūs esat salikuši šos pamatrādītājus, arī padomāt par papildus iegūmiem, ir iespējams norādīt arī citus iegūmus, kas var rasties šo aktivitāšu rezultātā, vai tās ir papildus radītās darba vietas, vai arī varbūt ir cits emisiju vai piesārņojuma samazinājums. Piemēram, tiek samazinātas cietās daļiņas vai kāds cits piesārņojums. Ja jums ir iespēja noteikti arī šos te rādītājus uzrādiet, tas vienkārši dos tādu papildus iegumus. Bet pirmām kārtām, protams, tiecēt galā šiem trīs punktiem, kas ir energoefektivitāte, atjaunam energoresursi un CO2. Un, kā es jau minēju, noteikti pievērsiet uzmanību mērvienībām, tad viena kilovatstunda ir 0,001 megavatstunda, un attiecīgi, ja mēs to pārnesam komatu pa 3 nulēm, ja dalam ar tūkstoti, tas ir 0,00001 gigavatstunda. Vienkārši paskatieties, lai nerodās kaut kādi pārpratumi vai arī ņemot šos rezultatīvos rādītājus no dažādām atskaitēm vai dažādiem ziņojumiem, vienkārši paskatieties un sekojiet līdzi mērvienībām. Vienkārši mēs esam redzējuši, skatoties gan pieteikumus, gan strādājot ar pieteikumiem, kad atsevišķos gadījumos tīri tāda var notikt tāda kļūda. Šie te sasniedzamie rezultāti ir jāuzrāda būtībā divās sadaļās, 3-7 sadaļa, kurā jums ir iespēja norādīt katru pasākumu atsevišķi un atbilstoši katram pasākumam bez investīcijām, tad arī norādīt enerģijas ietaupījums, kā es teicu, gigavatstundās un saražot enerģijas daudzumu no atjaunojumiem arī gigavatstundās. Un seg emisiju ietaupījumus. Pēc tam šie te visi ietaupījumi summējas un tiek uzrādīti 3-9 sadaļā, un tad arī tur pasekojiet, pievērsiet uzmanību, lai tās summas sakrīt, lai sakrīt kopējā ietaupījumu summa, kas ir uzrādīta katram atsevišķam pasākumam ar to kopējo summu, kas tad parādās 3-9 sadaļā, kas būtu tas sagaidāmais rezultāts. Šis te sagaidāmais rezultāts pēc tam arī tiks izmantots vērtēšanā, pirmkārt jau salīdzinot jūsu sasniedzamo rādītāju ar citiem projektu pieteicējiem un arī skatoties šos te sasniedzamo rādītāju uz iedzīvotāju skaitu. Ja mēs skatāmies, tāds praktisks jautājums, ja mēs skatāmies, kur mēs šos ietaupījumus varam skatīties, tad pirmkārt, ir vairāki tie avoti, kur noteikti varētu sākt. Viens ir, protams, paši enerģija un klimata plāni, kas ir pašvaldībām, un skatoties tur, kāda ir šo plānu detalizācija un pasākumi tajos paredzētie, varētu pirmkārt sākt ar šiem plāniem. Tur parādās pasākumi, parādās ietaupījumi. Gribat jau to detalizāciju audzēt, tad noteikti, ja ir jautājums par energoefektivitāti, varat skatīties uz energoefektivitātes novērtējumiem mēkām, jeb energosertifikātiem, tā mēkām, kurām šādi energosertifikāti ir sagatavoti.
Ja tas ir jautājums par atjaunojamo resursiem, tad varat skatīties uz tehnisko ekonomiskajiem izstrādātiem pamatojumiem. Tas ir tajos gadījumos, ja jums šī informācija ir, tad tas ir, protams, vislabākais. Ja jums ir konkrētā mērķa energo sertifikācija vai konkrētai sistēmai jau sagatavots tehnisko ekonomiskais pamatojums, tad, protams, tā ir vislabākā situācija. Tad, protams, jūs varat atrast gan plānotos ietaupījumus, gan gigavatu stundu izteiksmē, gan CO2 izteiksmē šajos te plānos. Bieži vien, protams, ka katrai ēkai vai jūsu idejai šāds te plāns varētu būt arī nav izstrādāts. Tad skatieties uz līdzīga veida projektiem un izmantojot līmeņa atzīmes. Nu, nekādas labākas cita veida arī šajā gadījumā nebūs. Piemēram, ja jūs esat plānojuši energoefektivitātes pasākumus sabiedriskās ēkās, tad, un piemēram, ir kaut kādas 20-30 sabiedriskās ēkas, kuras ir plānotas atjaunot, vai arī šī te granta palīdzība jūs izstrādāsiet šo te investīciju konceptu, ja plānu, lai šīs ēkas sakārtotu, tad skatieties, nu, cik no šīm 20-30 ēkām jums ir pieejami, kurām ēkām ir pieejami energosertifikāti, un pēc līdzības pamata varat arī veikt aprēķinus pārējām ēkām, skatoties paredzētos ietaupījumus kilostundas kvadrātmetru gadā un arī paredzētos ietaupījumus CO2 ietaupījumus uz kvadrātmetru gadā. Tātad, izmantojot šāda veida līmeņa atzīmes, jūs varat noteikt arī plānotos ietaupījumus. Un, protams, konsultācijas ar energoauditoriem, pašvaldību energopārvaldniekiem, un tad jau varat detalizēt šo te novērtējumu. Pie 3, 7 un 3, 9 šīm te sadaļām, kuras radu iepriekš, ir arī vieta komentāriem, kur jūs varat arī paskaidrot, kādā veidā tad šie te ietaupījumi ir iegūti. Tātad vai jūs balstaties uz energosertifikātiem, vai tas ir jūs balstaties uz līmeņa atzīmēm līdzīga veida projektiem, kurus jūs esat izmantojuši, lai nonāktu līdz šiem ietaupījumiem. Nu, ar energoefektivitātes novērtējumu energosertifikātiem ir, kā es teicu, salīdzinoši vienkārši. Jums ir energosertifikāts, un pie energosertifikāta ir vairāki pielikumi. Viens no pielikumiem ir par energosertifikātu sagatavošanā izmantojot izejas datiem, kurā parādās tāda tabuliņa, noteikti parādīsies esošā situācija un prognoze pēc energoefektivitātes paaugstināšanas pasākumiem. Un arī nu, starpība starp šiem rādītājiem, ja paredzamais ietaupījums būs apkurē, būs karstēm ūdenim, tur atsevišķās ēkās būs dzesēšana un tā tālāk, nu, atkarībā no ēkas, kur jūs redzēsiet gan ietaupījumus, gan paredzētos emisiju ietaupījumus. Tad meklēt kopā ar pašvaldības energopārvaldnieku šos te energosertifikātus savām ēkām, noteikti lielai daļai ēku šādi sertifikāti ir. Ja vēl neesat pārliecināti, ir vai nav, tad apskatieties BIS būvniecības informācijas sistēmā. Tad būvniecības informācijas sistēmā jūs varat ievadīt ēkas adresi, un pēc adreses paskatīties, vai energosertifikāts ēka ir sagatavots vai nav, jo atsevišķos gadījumos ir tā, ka nevar atrast pašu energosertifikātu, bet ja jūs paskatiesieties informāciju šajā sistēmā būvniecības, tad jūs redzēsiet, ka iespējams ēkā jau energosertifikāts ir. Un tas, protams, būtu viss precīzākais veids, kādā veidā jūs varat nonākt līdz ietaupījumiem. Un arī atcerieties, piemēram, parasti energosertifikātē šeit ietaupījumi būs uzrādīti kilovatstundās vai megavatstundās. Tad, piemēram, šajā gadījumā, ja šīs ir kilovatstundas gadā, tad mēs attiecīgi to izsakam megavatstundās un pēc tam arī gigavatstundās, ja, lai nerodās kaut kādi pārpratumi ar mērvienībām.
Tad otrs jautājums ir par CO2 ietaupījumu un kā to rēķināt, ja gadījumā jums nav energosertifikāta vai arī nav jau sagatavots tehniski ekonomiskais pamatojums, kur šeit ietaupījumi būtu parādīti. Tad es iesaku un varat skatīties divus MK noteikumus. Vieni ir MK noteikumi numur 222 par ēku energoefektivitātes aprēķina metodu un ēku energosertifikācijas noteikumiem. Sestais pielikums, kurš parāda dažāda veida kurināmajiem un dažāda veida enerģijas avotiem, kādi CO2 emisiju faktori ir jāizmanto. Šeit arī uzmanīgi tikai skatieties līdz mērvienības šajā gadījumā, kas ir šajā sestajā pielikumā, tad šie SEG emisiju, jeb CO2 emisiju faktori ir uzrādīti gramos uz kilovatstundu, tad attiecīgi, piemēram, ja tā ir dabas gāze, 202 grābi uz kilovatstundu, tas būtu 0,202 tonnas CO2 uz megavatstundu. Vienkārši izsakiet pareizi šos emisiju faktorus, lai varat noteikt šo te CO2 emisiju daudzumu. To emisiju daudzumu, ja jūs zinat faktoru, izrēķināt ir salīdzinoši vienkārši, tātad jūs zinat samazināto enerģijas daudzumu, jūs zinat emisiju faktoru, sareizot vienu ar otru, jūs iegūstat šo CO2 emisiju daudzumu, ko jūs samazinat vai varat apsolīt kā rezultatīvo rādītāju. Otri MK noteikumi ir numur 42 – siltumnīcas efekta gāzu emisiju aprēķina metodika. Un pirmais pielikums, kur jūs atradīsiet tos pašus emisiju faktorus dažādu kurināmā veidiem, bet tur vēl būs vēl papildus emisiju faktori transportam, dažāda veida degvielām, piemēram, ja jums ir paredzēti pasākumi elektromobilitātes veicināšanai vai citi pasākumi, kas skar mobilitāti, tad noteikti paskatieties šos te noteikumus, kur jūs varēsiet atrast arī emisiju faktorus un līdz ar to novērtēt ietaupījumus. Domājot par atjaunojumu energoresursiem, protams, es tagad nevaru iziet cauri visam tam klāstam ar dažāda veida tehnoloģijām, bet, nu, kas beigu beigās ir jāsaprot, jums ir jāsaprot, cik daudz tad kilovatstundu jeb pieteikumā gigavatstundu gadā jūs ar sistēmu saražosiet. Protams, ir labi, ja jums ir jau veikts pietiekoši detalizēts novērtējums un noteikti tos paskatieties, tāpēc, ka es zinu, ka vairākām pašvaldībām tādi novērtējumi ir, un tur būs pietiekoši jau detalizēti izvērtēts, skatoties gan vai nu, piemēram, tie pieejamo jumtu platības vai pieejamo zemes platības, tad saprotot, cik daudz saules PV paneļus jūs varat izvietot konkrētā teritorijā vai uz konkrētā jumta, un būs noteikts, nu, kāds ir tas saražotais enerģijas apjoms. Ja tādas informācijas nav, tad skatieties uz līdzīgu veidu projektiem. Ja? Tad vienkārši varbūt jums ir kaut kāds mazāks projekts bijis jau apskatīts, un jūs varbūt šīs aktivitātes laikā plānojat lielāku sistēmu vai lielāku integrāciju atjaunojumu energoresursu ēkās, tad vienkārši paskatieties līdzīgu veida projektiem. Piemēram, mēs apskatāmies, jā, ir kaut kāda ēka, kur iespējams bija paredzēta uzstādīt mazāka sistēma un gadā saražotais enerģijas daudzums, tad ap 20 kilovatu sistēma, kurā tad izstrādā kaut kādu enerģijas daudzumu, jūs varat apskatīties, cik ar šīs konkrētās sistēmas palīdzību jūs izstrādājat kilovatstundas. Nu, šajā gadījumā 800 kilovatstundas uz uzstādīto kilovatu. Tad vai nu skatieties uz līdzīga veida projektiem, iegūstot šādu te rādītāju,
Un ja jūs zināt, cik jūs kilovatus plānojat uzstādīt, tad jūs arī varat šādā veidā izrēķināt, kāds ir tas sagaidāmais enerģijas daudzums, ko jūs plānojat saražot gada laikā. Nu, piemēram, saules PV sistēmu gadījumā arī varat izmantot šādu rādītāju ap 800 kilovatstundas uz uzstādīto kilovatu. Nu, protams, būtu jāpaskatās, varbūt, kurā vietā jūs atrodaties. Nu, Latvija salīdzinoši vienmērīga, lai arī ir atsevišķas vietas, kas ir rietumu piekrastes salkasti tie paši, kur saules intensitāte ir lielāka. Un jā, tad pēc šādiem te standarta rādītājiem jūs jau varat saprast, ka jā, uz vienu uzstādīto kilovatu jūs varat izstrādāt piemēram 800 kilovatstundas gadā. Jūs varat apmēram zināt, kāda ir nepieciešamā platība saules paneļiem, un jau varat novērtēt, cik tad jūsu plānotā sistēma attiecīgi varētu saražot. Un arī, protams, paskatoties tīri līdzi un pavērtējot tās tehniskās arī iespējas, lai nenotiek kaut kāda tāda situācija, ka jūs esat ieplānojuši kaut kādas milzīgas sistēmas, kurām realitāte nav vietas vai arī jumta platības ir mazāks. Vienkārši skatoties, cik lielā mērā plānotie pasākumi, protams, reāli arī. Nu, un līdzīga veida piemērus, jā, katrā pašvaldībā ir vai nu renovētas daudzdzīvokļu ēkas vai renovētas publiskās ēkas. Ja jums konkrētām ēkām energosertifikāti nav, tad skatieties uz līdzīga veida realizētajiem projektiem, un tad jau varat paskatīties, kas tika izdarīts, kādi ietaupījumi tika sasniegti. Šajā gadījumā ir daudz dzīvokļu ēka, ir tikusi renovēta, ir vairāku gadu rezultāti ar sasniegtajiem rādītājiem. Un jūs varat paskatīties, kādi ir sasniegtie rezultāti, un līdz ar to jau arī citām ēkām varat plānot ietaupījums, izejot no līdzīga veida projektiem. Ja jums varbūt nav, ja jūs plānojat kaut kādas aktivitātes, piemēram, daudzdzīvokļu ēku sektorā, jums varbūt iespējams nav visām ēkām energosertifikāti sagatavoti, tad jūs varat balsoties šādu līdzīga veida projektu piemēru, plānotās potenciālos ietaupījums, pieņemot, ka ietaupījumi varētu, piemēram, būt 50 līdz 60% apjomā, ja tas ir daudz dzīvokļu ēku gadījumā. Bez šaubām, protams, vienmēr domājiet līdzi, skatieties, cik lielā mērā šie tie ietaupījumi reāli un cik lielā mērā šie tie ietaupījumi sasniedzami. Skatāmies, kāds ir patēriņš pēc atjaunošanas vai tiešām. Nu, jūs esat piemērojis šādu te līmeņu atzīmi, jūs sakat, jā, nu, daudz dzīvokļu ēku sektors ar 50% ietaupījumu, tas ir pilnīgi reāli, mēs to redzam pēc iepriekšējo gadu mūsu pieredzes, bet tad, protams, katra ēka arī paskatieties, kāds ir šis te patēriņš plānotais pēc renovācijas, vai tas ir sasniedzams vai nav, un kāds ir kopējs patēriņš pirms pasākuma, kādi ir ietaupījumi vai tie ir reāli. Nu, protams, lai nenotiek kaut kāda pārēķināšanās, ka pēkšņi kopējs aizsošais patēriņš ir tikpat liels kā plānotie ietaupījumi, tad, protams, kaut kas nav kārtībā. Vienkārši pasakojot līdz tādus kritiskus jautājumus savu uzdodiet, jo to noteikti vērtētāji arī skatīsies, cik lielā mērā tie plānotie ietaupījumi reāli un vai tie var tikt arī sasniegti. Līdz ar to aprakstot arī to, ka jūs balstoties uz līdzīga veida projektiem, noteikti skatāties, vai tie ir reāli, vai tie ir ticami. Un, nu, protams, arī jāskatās, kāda veida pasākumus jūs plānojat, un tad attiecīgi, nu, tādas vienkāršas līmeņa atzīmes varat mēģināt izmantot, ja sākot no, ja tie ir vienkāršāki pasākumi, kas neparedz
kas neparedz visaptvarošu renovāciju vai neparedz pilnīgu visu sistēmu nomaiņu, tad, protams, jāskatās, cik lielā mērā kādi varētu būt potenciālai ietaupījumi. Bet to noteikti tad varat arī izdiskutēt ar vai no energo auditoru vai ar energo pārvaldnieku, lai šos te ietaupījumus novērtētu. Jo tas ir kaut kādi specifiski pasākumi, kuriem varbūt jums trūkst vai no jau konkrēta inženiertehniskā aprēķina, vai arī nav līdzīga veida projekta, tad jāskatās, jārunā, tad jau jāmeklē speciālisti, ar kuru tad jūs to varat noteikt. Tā, es domāju, no manas puses es arī izgāju tiem galvenajiem punktiem cauri. Es nezinu, vai pagājušajā reizi jūs jau vai jums izdevās, vai jums izdevās pārunāt par tiem piemēriem, bet ja ne, tad vienkārši atgādināt, ka ja mēs skatāmies uz tiem projekta pieteikumiem, kuri ir apstiprināti, tad tie plānotie ietaupījumi, energoefektivitātes ietaupījumi, saražotais enerģijas daudzums no atjaunojamiem energoresursiem, tam ir jābūt gigavatstundās. Tātad, nu, kaut kas ap tur 1-2 gigavatstundām un uz augšu. Tad ko ar to mēs gribam pateikt, ja jūs redzējāt tur manu piemēru vienas, tā bija milzīga daudzdzīvokļu ēka, tur manuprāt 5000 kvadrātmetriem, tad tas ir tad ļoti, ļoti liela ēka, parasti ēkas ir tur 1000 kvadrātmetri, 2000 kvadrātmetri. Tad šī ēka ietaupīja ap kaut kādiem 200 megavatstundām, ja, un ja mēs runājam pa gigavatstundu ietaupījumu, tad jārēķinās, ka tām jābūt 10 ēku, tātad 10, 15, 20 ēkām un uz augšu. Tātad, nu, tādai jābūt tai ambīcijai, domājot par ietaupījumiem. Un par enerģijas ražošanu, tad no otras puses, protams, tas ir vai nu mazāku sistēma integrācija, bet integrācija vairākās ēkās, atkal 10, 15, 20 ēku kaut kādas mazākas sistēmas tiek integrētas, vai arī jūs strādājat ar centralizēto siltumapgādes sistēmu, piesakat vai tur saules parka vai izveidošanu vai pārēju no fosīlā uz siltumsūkni vai biomasu. Tātad, tur, protams, arī jums uzreiz parādīsies daudz lielāki saražotās enerģijas apjomi. Tā, es nezinu, varbūt ir kaut kādi jautājumi vai precizējoši vai diskusijai, pirms mēs pārējām pie nākošajiem runātājiem. Tā, ja nav, tad jā, es redzu Nika no Rīgas enerģētikas aģentūras, kuri padalīsies ar savu pieredzi, kur ir tad mūsu labais piemērs, kuri ir pieteikušies apstiprināti un arī jau procesā salīdzinoši tālu, tad Nika, lūdzu, tad gaidām tavu prezentāciju. Tā, nedzirdam, tad jāieslēdz mikrofons. Jā. Pamēģināsim. Tagad dzirdam. Tā, prezentāciju redzat, jā? Jā, nu, pieliktam, vēl, jā. Vēl neredzam. Jā, tā, pagaidām neredzam vēl. Tulīt, jā. Jā, labi. Jā, redzam tagad. Jā, vienkārši dators ir lēns un jā, viss kārtībā. Jā, tātad labdien visiem klātesošajiem. Esmu Nika Kotoviča, pārstāvu Rīgas pašvaldības aģentūru, Rīgas enerģētikas aģentūru. Tātad mēs esam 100% publiskais sektors pašvaldība
un pastāstīšu par mūsu pieredzi ar European City Facility, kā mēs sakam, Eiropas pilsētu iniciatīvas, šo finansēšanas programmu un tātad mūsu projektu konceptu. Tātad mēs Rīga savu projektu gatavojām tieši pirms 2 gadiem, 2021. Gadā vasaras sākumā, gluži tāpat kā jūs tagad citas pašvaldības šobrīd, iesniedzām, ja nemaldos, jūnijā bija tas konkursa noslēgums pirms 2 gadiem, rudenī mums apstiprināja projektu, kuru tad mēs 2022. Gada laikā sekmīgi realizējām, tātad saņēmām, iesniedzām un pēc pāris mēnešiem saņēmām pozitīvu mūsu investīciju konceptu novērtējumu un gala maksājumu. Ja. Ko es gribu teikt uzreiz pašā sākumā, ja visām pašvaldībām nebaidieties, droši dariet, ja, tātad viss šis process bija maksimāli vienkāršs. Jūs zinat, ka Rīgas enerģētikas aģentūra ir iesaistīta ļoti daudzos Eiropas projektos, ja mums ir visdažādākās finansēšanas programmas, sākot no Horizon un Life un Interreg un Urbakti un dažādas arī citas mazāk zināmas programmas. Ja? Šī bija ļoti pozitīva pieredze tieši no tās vienkāršības viedokļa, no ļoti skaidrām veidlapām, no vieglas iesniegšanas, no vieglas komunicēšanas ar EUCF. Es saīsinu angļu valodā, bet tā mēs esam pieraduši viņu saukt. Ja? Un tad kāds soli pa solim tas notika? Par šo EUCF finansējumu šķiet par pirmo konkursu mēs bijām dzirdējuši, bet nebijām pārāk iedziļinājušies, un tad, kad izsludināju šo 2021. Gada konkursu, droši neatceros, vai tas bija otrais vai trešais, bet tas nav tik būtiski. Mums bija jau kaut kādas priekšzināšanas, un tas bija tā kā absolūti īstajā brīdī, jo Rīga finalizējās ar savā jaunā klimata un enerģētikas plāna izstrādi, tātad ar sekap izstrādi, un mums bija viens ļoti aktuāls jautājums, ja, tātad kā parādīšu nākamajos slaidos, kas bija ierakstīts sekapā, un faktiski šo jautājumu mēs piedāvājām kā projekta ideju šajā European Climate Facility EUCF konkursā. Pavisam īsi tikai kontekstam, nu kā jau jūs visi klātesošie zinat, ja, pēdējo gadu laikā Rīga ir uzņēmusi ļoti ambiciozu kursu uz klimata neutralitāti, tieši tāpat kā Liepāja, kas šodien ir arī auditorijā, par ko man ir īpašs prieks un ceru, ka šogad Liepāja iesniegs savu projektu, kas arī tiks apstiprināts. Ja. Tad respektīvi šo apņemšanos kontekstā mēs izstrādājām ļoti ambiciozu ilgspējīgas enerģētikas un klimata rīcības plānu 2022. līdz 2030. Gadam, kurā mēs jau apņēmāmies, kad Rīga kļūs par klimata neitrālu pašvaldību līdz 2030. Gadam. Jāsaka tā, ka šis sekaps tika izstrādāts un apstiprināts pirms Rīga pievienojās 100 viedu un klimata neitrālu pilsētu misijai. Nu tādēļ arī loģiski, ja, ka tajā brīdī mēs neuzņēmāmies saistības, kad pašvaldība kļūs klimata neitrāla. To mēs tagad paralēli daram ar citiem plānošanas dokumentiem, bet tas, jebkurā gadījumā, tā nav tēma šodienai. Tātad šodienas tēma ir par to, ka sekapā mēs identificējām, ka Rīgā 3 lielākie izaicinājumi ir, kā jūs šeit redzat, tas ir ēku sektors siltumapgāde, nu arī transports, protams, par transportu šodien mēs nerunāsim, bet tieši ēku sektors Rīgā rada lielāko enerģijas patēriņu, un dzīvojamais fonds Rīgā ir morāli, tehniski un visā citā veidā novecojis. Mums pilsētā ir nepieciešams atjaunot vismaz 6000 ēku. Ja, tātad šādi izskatās Rīgas, nu, mēs tā saucam par apkaimēm šobrīd, bet tā saucamie mikrorajoni, ja, šis varbūt nav vēl tas sliktākais rakurss, ja, jo Rīgā šobrīd ir zemākais renovēto dzīvojamo ēku rādītājs, ja, nu, proporcionāli pret visām ēkām, nu, ne tikai Latvijā, bet faktiski visā Eiropas Savienībā, kā jau minēju iepriekšējā slaidā, šī vajadzība mums Rīgā ir ļoti liela, tās ir vismaz 6000 daudz dzīvokļu dzīvojamās mājas, un prognozētais investīcija apjoms, kas, nu, ko mēs pārēķinājām, jeb šo aplēsi pārskatījām 2
2020. Gadā bija jau 3 miljārdi eiro, saprotot to, ka aug būvniecības izmaksas, droši vien, ka šobrīd ja, šis cipars jau ir lielāks. Ja. Jāsaka tā, ka par to Rīgas energoefektivitātes fondu, kas bija mūsu IUCF projekta galvenā ideja, kodols. Mēs jau bijām domājuši, tās idejas mums virpinājās galvā, mēs jau bijām iepriekš pētījuši kādu citu valstu labo praksi, tai skaitā Rīgā daži instrumenti tika pilotēti, kas nebija pārāk sekmīgi, tāpēc bija pilnīgi skaidrs, ka mums ir vajadzīga tāda nopietna priekšspēta, ārējo ekspertu iesaiste, lai mēs šo varētu īstenot. Ja? Nu, šeit slaidā statistika par to, kā ir tapis Rīgas daudz dzīvokļu dzīvojamais fonds Rīgā, tātad mums absolūti lielākais vairums sēku, tātad Rīgas pilsētā ir būvēts līdz 1945. Gadam, un jaunie projekti pēc neatkarības atgūšanas ir salīdzinoši ļoti mazi, ja, tādējādi mēs arī redzam, ka šis fonds ir ļoti novecojis. Ja. Tātad šī ir tā mērķa grupa, šīs ir tās sēkas, uz kurām mēs raugamies, veidojot savu Rīgas energoefektivitātes fondu, uz kurām mēs raudzījāmies, precīzāk sakot. Un tātad šī IUCF projekta ideja, kā jau es vairāk kārt paspēju pateikt pirms šī slaida, 100% izrietēja no mūsu izstrādātā ilgspējīgas enerģētikas un klimata rīcības plāna līdz 2030. Gadam saistībām, ja, kurā mēs jau pirms klimata misijas apņēmāmies, ka līdz 2030. Gadam Rīgā ir nepieciešams renovēt kā minimums 2000 sēku. Ļoti ambiciozs mērķis ar tiešām lielu nozīmīgu nepieciešamo finansējumu. Tātad, jā, nu, šeit redzam sekap pasākumus, Rīgas sekap pasākumus daudz dzīvokļu ēku sektorā, ja, kur viens no uzdevumiem ir šī Rīgas energoefektivitātes fonda izveide. Tādējādi šo arī izvirzījām kā priekšmetu Rīgas pilsētas pieteikumam IUCF projektam un projekta pieteikumā rakstījām, ka mums ir nepieciešams izstrādāt Rīgas valsts pilsētas pašvaldības specifikai pielāgotu optimālu priekšlikumu Rīgas energoefektivitātes fonda investīciju konceptam un biznesa modelim. Jāsaka tā maza atkāpe, ņemot vērā to, ka mums tātad gan šī projekta ideja bija mūsu plānošanas dokumentā ilgspējīgas enerģētikas rīcības plānā, jeb sekapā nostiprināta, gan arī to, ka mēs jau par šo jautājumu bijām domājuši, pieteikums mums tapa ļoti ātri, ja tā tiešām bija viena radoša pēcpusdiena birojā, kas ievilkās par vēlu vakaru, kad mēs nodefinējām šim pieteikumam visas galvenās sadaļas, pēc tam mūsu energoefektivitātes eksperti veic aprēķinus, ja tā tad atbilstoši visam tam, ko Agris minēja savā prezentācijā pirms manis, ja. Un jāsaka tā, ka faktiski, laikam, nedēļas laikā šis pieteikums mums bija gatavs iesniegšanai, mums, protams, ka bija Rīgā politiskais atbalsts, jau ņemot vērā manu iepriekš stāstīto, ja, dabījām atbalsta vēstuli no Rīgas domas priekšsēdētāja, izkomunicējām, protams, šo jautājumu arī ar domas iesaistītajām struktūrām, iesniedzām un rudenī sagaidījām šo pozitīvo vērtējumu. Un tātad mūsu projekta koncepta pamatā bija izstrādāt daudz dzīvokļu māju renovācijas finansēšanas instrumentu, kas ir paredzēts nu, tiešām plaša mēroga daudz dzīvokļu māju renovācijas finansēšanai Rīgas pilsētā ar paredzamajiem apjomiem. Pirmajos pilota gados šie apjomi ir mazāki, taču vēlāk uzkrājot šo kapacitāti renovēt līdz pat 150-200 sēkām gadā, lai mēs varētu, tas būtu tikai līdz 30. Gadam un pēc 30. Gada, ja, šo renovāciju izvērst vēl plašāku, lai līdz 2050. Gadam Rīga spētu atjaunot savas 6000 ēkas, kurām ir nepieciešama šī energoefektīvā renovācija. Tas bija koncepta pamatā, vēl ļoti būtisks aspekts, ka mūsu konceptā tika ietverta arī šī investīcija portfeļa izstrāde, jeb respektīvi mēs apņēmāmies līdz projekta iesniegšanai 30 ēkas,
sagatavot energoefektīvas renovācijas uzsākšanai, lai tātad jau ieviešot šo Rīgas energoefektivitātes fondu, mums būtu pirmās 30 ēkas pirmajam pilota gadam gatavas uzsākt, nu, respektīvi saņemt finansējumu un uzsākt renovāciju. Ko tieši mēs darījām ar šo IUCF finansējuma atbalstu? Tātad mēs veicām padziļinātu juridisko, finanšu, ekonomisko un tehnisko izpēti par iespējām izveidot šādu Rīgas energoefektivitātes fondu Rīgas pilsētas pašvaldībā. Un tālākos soļos mēs identificējām un aprakstījām vairākus alternatīvus biznesa modeļus šādam energoefektivitātes fondam, veicām to salīdzinājumu un konceptuāli izstrādājām priekšlikumu par Rīgas pilsētas specifikai pielāgotu, nu, optimālu, piemērotāko biznesa modeli šādam Rīgas energoefektivitātes fondam. Un tātad šis rezultāts mums ir tātad šis Rīgas energoefektivitātes fonda investīciju plāna priekšlikums, kurš, nu, atbilstoši arī visām granta prasībām, tātad ietvēra šo novērtējumu, ja, tātad par optimālu investīciju apmēru vienā objektā, par investīciju atmaksas izmaksu efektivitātes aprēķiniem, grafikiem un tam līdzīgi. Ja. Protams, ka mums bija arī rīcības plāns izstrādāts, ja, tātad kā tā turpmāk šis koncepts tiks ieviests un tas ir nākamajos slaidos, ja. Mums faktiski tātad kādos virzienos galvenokārt mēs darbojāmies, tātad šī IUCF projekta īstenošanas laikā, un kas bija šie Rīgas veiksmes faktori, ja, tātad primāri tas, ka pateicoties IUCF finansiālam atbalstam, mums bija iespējas izveidot šo ekspertu komandu, kurā mums tātad tika piesaistīti kvalificēti ārējie eksperti, juridiskais birojs, nu nezinu, cik korekti ir saukt vārdā, bet mums bija atklāts iepirkums un iepirkuma rezultātā mums uzvarēja Sorainen juridiskā biroja komanda, kuriem ir biroji vairākās gan Baltijas valstīs, gan arī citur pasaulē, un viņu komandā ir cilvēki, kas jau bija strādājuši ar līdzīgiem ēku atjaunošanas finanšu instrumentiem Lietuvā, apvienotajā karalistē, ja nemaldos arī Francijā un citās valstīs, ja, kas bija tiešām ļoti liels ieguvums, taču jāsaka godīgi, ka faktiski arī lielākā granta daļa mums aizgāja, lai samaksātu par šīm juridiskajām konsultācijām, taču pilsēta viennozīmīgi ir ieguvēja, jo mēs tātad ieguvām absolūti skaidru priekšstatu un juridisko atzinumu par to, kāda soļa Rīgai ir jāizdara un kā šis finanšu instruments reāli var izskatīties Rīgā, un mēs ieguvām arī ļoti labu priekšstatu, ko mums nevajadzētu darīt un kādas kļūdas nevajadzētu pieļaut, ņemot vērā, ka šim juridiskajiem ekspertiem bija jau šī starptautiskā pieredze. Ja. Arī mēs paši saprotot šīs starptautiskās pieredzes nozīmi, mēs padziļināti, tiešām padziļināti analizējām citu valstu labo praksi. Mēs apskatījām vismaz 5 instrumentus dažādās valstīs, Francijā, Nīderlandē, Vācijā un citur, kurus mēs padziļināti paši analizējām. Mēs padziļināti, mēs intervējām, tātad tos pārstāvjus, kas šos finanšu instrumentus ir izstrādājuši un interesējāmies par to, kā ar šo finanšu instrumentu palīdzību var veikt šo energoefektīvo renovāciju dažādu veidu ēkām, dažādu veidu objektiem dažādās Eiropas pilsētās. Un trešais, un es teiktu, ka pats galvenais veiksmes faktors, ja, mūsu pieredzē bija tas, ka mēs no, var teikt, no paša projekta uzsākšanas pirmsākumiem, mēs tiešām aktīvi iesaistījām šī projekta ieviešanā gan visus šos projekta virzītājus Rīgas pilsētas pašvaldībā. Nu, Rīgas pilsētas pašvaldība ir pietiekami sarežģīts organisms, ja, tātad mums tie bija dažādi departamenti, ja, mums tas bija izpildu direktors ar savu biroju, mums tie bija politiķi, ja,
Tas bija pilnīgi noteikti arī valsts pārvalde, tātad ekonomikas ministrija, finanšu ministrija, tie bija, protams, mūsu ēku apsaimniekotāji, tās bija jau esošās biedrības, dažādas NVO, ar kurām mēs runājām, diskutējām par dažādiem aspektiem, kas būtu jāņem vērā šādu finanšu instrumentu izstrādē, un, protams, potenciālie finansētāji, tai skaitā lielās Eiropas investīciju bankas, kā Eiropas investīciju banka un Eiropas rekonstrukcijas un attīstības banka. Tātad, protams, mēs runājam arī vietējā līmenī ar Latvijas Komercbanku asociāciju un ar viņu tātad izveidotām struktūrām konsultējāmies ja, par šo mūsu konceptu, par šī koncepta ieviešanas iespējamību. Jāsaka tā, ka ne viss gāja ļoti gludi, jo šī ambīcija ir milzīgi liela, un šeit kontekstam teikšu, ka tas Rīgas iesniegtais investīciju koncepts kopumā kopējā summa sasniedza 800 miljonu eiro. Tā ir milzīgi liela summa, taču mums bija doma, nevis mums bija doma, bet mums ir doma par rotācijas principos balstīt fondu, un tur, nu, tas nav gluži viss, ja, teiksim, aizņēmums, ko mēs piesaistam, bet tāpēc jau arī mēs sākam ar pilotu projektu ar mazumiņu ar 30 ēkām pirmajā gadā un pakāpeniski šo fondu attīstam, jo fonds tātad, kas balstās rotācijas principos, pats spēj turpmākajos gados ģenerēt finanses, ja, kas ir nepieciešams ja, šo ēku energoefektīvai atjaunošanai. Nu, un visā šajā procesā mēs Rīgas enerģētikas aģentūra bijām galvenais koordinators, tīri ieskatam jums, ja, mums 80% no šī EUCF granta aizgāja ārējo ekspertu pakalpojumu apmaksai un apmēram 20% mums palika, nu, savām vajadzībām, respektīvi projektu vadībai, šo pasākumu, dažādu sanāksmi, organizēšanas izdevumu un tam līdzīgi. Ja, es jau stojos savas prezentācijas noslēgumam. Tātad, kas notiek tālāk? Rīgas projekts ļoti, ļoti ambicios. Tātad, nu, neskatoties uz tiešām pozitīvām konsultācijām, gan ar potenciāliem aizdevējiem, kas būtu tātad šīs lielās Eiropas bankas, ja, tā skaitā arī Latvijas finanšu institūcijas, nu, ne tik gludi mums gāja ar valsts pārvaldi, kur bija dažāda veida argumenti par to, vai pašvaldība, vispār pašvaldība funkcija ietveros, tā šāda struktūrēta fondu ir tiesīga Latvijā īstenot. Mums bija mūsu juridiskais atzinums un mūsu juristu viedoklis par šo, ja, kur savukārt tad notika pārums ar finanšu ministriju, un tur tie viedokļi bija atšķirīgi un tika meklēta patiesība, un faktiski šis darbs mums turpinās, tikai mēs šobrīd esam sapratuši, ka vairāk vai mazāk, bet šādā fondā pašvaldībai, protams, ir sava loma šī ēku portfeļu sagatavošanā un ēku, nu, respektīvi ēku sagatavošanā energoefektivitātes pasākumu veikšanai. Savukārt, iespējams, ka šim lielajam finanšu turētājam Latvijā tomēr vajadzētu būt valstī, nevis pašvaldībai, un pat tieši šādā veidā šīs sarunas arī turpinās, lai mēs paplašinot Altum programmu, jo arī mūsu konceptā Altums bija viens, kā galvenais, viens no galvenajiem spēlētājiem, kas ir iesaistīts šajā finansējumu sniegšanā ēkām, bet nu, ne tikai Altums. Ja? Tad faktiski Rīga šo ceļu arī iet, un mēs turpinām sagatavot ēkas energoefektivitātes paaugstināšanai, un tātad šinī mirklī tas galvenais finanšu sniedzējs ir joprojām Altums, pie kurām mūsu sagatavotās ēkas dodas ar saviem kredītu pieteikumiem. Un tātad skaidrs, ka tik ļoti apjomīgs un ambiciozs koncepts, kāds ir Rīgai, ir saistīts ne tikai ar Rīgas politiskajiem lēmumiem, kas viss ir pozitīvi un par ko mēs arī iesniedzām apliecinājumu EUCF programmai, arī šo investīciju konceptu noslēdzot, kur Rīgas pilsētas mērs parakstīja nu, apliecinājumu, ka mēs apņemamies tātad šo investīciju konceptu iesniegt tādā ar, nu, ar tiem soļiem, kas ir aprakstīti mūsu EUCF projektu nodevumā, jeb šajā investīciju konceptu aprakstā, bet mums ir, protams, ka nepieciešami arī valstiskā līmenī pieņemt lēmumi,
Nu, kā jūs redzat ekrānā, kā piemēram, tātad šis lēmums par ES struktūru fondu šajā plānošanas periodā pārdali, energoefektivitātes fondu izveidēja un arī citi lēmumi, bet pilnīgi noteikti mēs ejam uz priekšu, arī joprojām atbilstoši tam iesniegtiem laika grafikam, jo mēs jau paredzējām savā rīcības plānā, ka mums būs vajadzīgs vēl vismaz viens gads, lai panāktu visas šīs vienošanās ar valsti, lai pārdalītu ES fondus un tam līdzīgi, ja, un neatlaižamies un risinam šo jautājumu tālāk ar politisko atbalstu, kāds mums ir Rīgā. Nu, es pieļauju, ka jums ir kādi jautājumi, droši uzdodiet tos, tātad šis ir mans pēdējais slaids, ja, es varbūt pārslēgšos tagad šobrīd uz šo MS Teams interfeisu, lai redzētu jautājumus, ja tādi ir. Lūdzu. Jā, liels paldies, tiešām izmantojot iespēju, varbūt ir kādi jautājumi no klātesošajiem. Vai nu paceliet rociņu vai ieslēdziet mikrofonu un uzdodiet. Tā. Nu, pagaidām jautājumus es neredzu. Varbūt būs beigās diskusija. Nika, liels tev paldies. Manuprāt, ļoti interesanti un iedvesmojoši arī. Un ar šo lielo ambīciju, bet tik tiešām, protams, Rīga arī tās vajadzības ir lielas un skaidrs, ka arī tādā veidā droši vien arī ir jāstrādā. Liels paldies, tad došu vārdu Ingai Pērkonai no Ādažu novada pašvaldības, un tad lai padalītos arī ar savu pieredzi. Inga, lūdzu, tad vari dalīties ar ekrānu. Jā, labdien, tūlīt. Tā es laikam... Tā redzam, jā. Redzat, labi. Tātad labdien, es Minga Pērkone, pārstāv Ādažu pašvaldību un nedaudz pastāstīšu par mūsu pieredzi ar EUCF projektu, kuru mēs pavisam nesam, pabeiguši. Pavisam nelielam ieskatam, tad Ādaži ir viena no mazākajām pašvaldībām Latvijā, tie ir teritorijas ziņā un arī iedzīvotāju skaita ziņā, šobrīd ir aptuveni 24 tūkstoši tikai. Toties šeit ir viena no trim jaunākajām pilsētām, kas ir Latvijā, un ir arī 21 ciems. Būtībā teritorija ir neliela, un mēs tīri labi varam saprast, kādas ir vajadzības un situācija visa novada teritorija, tāpēc arī tas, kas ir vajadzīgs ar enerģētikas jomā, mums ir plus minus diezgan labi zināms. Kā redzams, galvenos enerģētikas patēriņus mājokļu sektorā Ādažu novadā veido apkure un elektroenerģija, savukārt transporta sektorā degvielas patēriņš. Un, kā redzams, arī pašvaldības ēkas veido aptuveni 60% no kopējā pašvaldības enerģijas patēriņa novadā. Un, kā mums liecināja aprēķini, 20. Gadā, kad tika izstrādāts mūsu jaunākais enerģētikas un klimata rīcības plāns, tad veicot dažādus ietaupības pasākumus, varētu iegūt vairāk nekā 130 tūkstoši eiro lielu ietaupījumu pašvaldības budžetā. Jā, tātad pirmo enerģētikas rīcības plānu pašvaldība izstrādāja jau 15. Gadā, kad tas nebija obligāts, tomēr saprotot to, cik nozīmīga ir šī joma, tad pašvaldība tomēr to izstrādāja. Un pēc saistībā ar to, ka tika veiktas izmaiņas teritorijās ziņā pēc teritorijālas reformas un arī ņemot vērā jaunākos uzstādījumus no Eiropas Savienības un normatīvo uzstādījumu dēļ, šis izstrādātais rīcības plāns tika atjaunots, papildināts un 21. Gadā tika arī apstiprināts šis jaunākais dokuments. Un tagad tika apstiprināta arī Ādažu novada attīstības programma. Šis dokuments arī tika apstiprināts kā tās pielikums. Rīcības plānā tika noteikti četri galvenie strateģiskie mērķi Ādažu novadam līdz 30. Gadam. Redzams, pirmais ir samazināt enerģijas patēriņu un nodrošināt atjaunojumu energoresursu lietojumu pašvaldības ēkās un iekārtās.
otrkārt nodrošināt atjaunojumu energoresursu izmantošanu centralizētajā siltumapgādes sistēmā. Tad nākamais ir veicināt tādas novada pašvaldības institūciju, iedzīvotāju infrastruktūras pielāgošanās un izturēt spēju pret klimata pārmaiņu izraisītiem riskiem, kā arī samazināt CO2 emisijas novadā par 15%. Būtībā šie bija tie galvenie vadmotīvi, kādēļ mēs arī gatavojām, meklējām risinājumus, kādas izmaiņas būtu nepieciešams veikt enerģētikas jomā Ādižu novadā, un arī, protams, skatījāmies uz EUCF sniegtiem piedāvājumiem. Tātad 21. Gada beigās mēs pieteicāmies EUCF izsludinātajā konkursā, lai saņemtu atbalstu tehniski ekonomiskā pamatojuma izstrādei par plašāku atjaunojumu energoresursu lietošanu Ādižu novadā. Pieteikums tika gatavots trešais izsludinātajā kārtā, tā noslēdzās 21. Gada decembrī. Pirms tam, tāpat kā jūs šobrīd, arī mēs piedalījāmies ekodomas organizētajā seminārā, un atbilde par to, ka projekts ir apstiprināts, tika saņemta 3 mēnešus pēc iesniegšanas. Tad salīdzinoši ātri tika parakstīta arī vienošanās, ja līgums ar EUCF, un tad arī tika uzsākti darbi pie mūsu plānotā gala rezultāta, jeb TEPA izstrādes. Saistībā ar piesaistītiem ekspertiem, lai piesaistītu ekspertu šī dokumenta izstrādē, mēs sludinājām iepirkumu, un mums par lielu prieku pieteicās arī Rīgas Tehniska universitāte, kas arī uzvarēja iepirkumu, un tad būtībā viņiem bija ļoti, ļoti liels atbalsts šāda dokumenta kvalitatīvā izstrādē. Jāsaka, ka TEPA izstrāde notika 7 mēnešu garumā. Tā ietveros notika pie 20 darba grupas sanāksmēm, tika organizēta arī iedzīvotāju aptauja, tika intensīvi vākti dati no dažādām pašvaldības iestādēm un uzņēmumiem. Diezgan aktīvs darbs notika. Un attiecīgi šī gada martā tika izstrādāts jau gan TEPS, gan arī investīciju koncepts. Un tad attiecīgi gadu pēc projekta uzsākšanas mēs varējām iesniegt arī investīciju konceptu. Tātad saistībā ar TEPU jāsaka, ka tā mērķis bija veikt Ādižu novada atjaunojumā energoresursu izmantošanas priekšizpēti un izstrādāt rīcības plānu, lai sekmētu atjaunojumu energoresursu plašāku lietošanu Ādižu novadā dažādās jomās līdz 30. Gadam. Kā redzams, uz 20. Gadu tās bāzes vērtības dažādos rādītājos Ādižu novadā bija diezgan pieticīgas, ja tā var teikt, un tāpēc arī salīdzinoši ambiciozi izskatās tie mērķi, kurus mēs gribējām sasniegt, īstenojot tos pasākumus, kas varētu būt iestrādāti TEPā. Kā redzams, atjaunojumu energoresursu īpatsvara palielināšana pašvaldības sēkās un kopē infrastruktūrā būtu jāpalielina par 60-80%. Un centralizētajā siltumapgādes sistēmā, kurā uz 20. Gada beigām bija tikai 1% nu, šādas resursu lietojuma īpatsvars, tad mēs gribējām palielināt līdz 80-100%. Salīdzinoši ambiciozi mērķi mums bija. TEPā tika apskatītas vairākas jomas, bet pamatā tika skatīta centralizētā siltumapgādes sistēma, pašvaldības infrastruktūra un ēkas un salīdzinoši mazā, bet tomēr arī skatījāmies ūdens saimniecību un citas nozares rūpniecību un citas nozares kopumā Ādižu novadā. Te ir informācija un secinājumi saistībā ar centralizēto siltumapgādes sistēmu, kā redzams, tika apskatītas vairākas apdzīvotās vietas Ādižu novadā, kurā šī sistēma, centralizēta apgādes, siltumapgādes sistēma darbojas un kurā būtu nepieciešams veikt kaut kādas izmaiņas. Un te izstrādātāji mums sniedz informāciju par to, kādas ir tehniskas un ekonomiskas iespējas veikt kādas darbības šīs sistēmas attīstībai.
to mēs ņēmām vērā vēlāk arī izvērtējot tos pasākumus, kurus tad mēs gribētu arī tālāk reāli īstenot dzīvē. Saistībā ar pašvaldības ēkām, tās ir nu, salīdzinoši nedaudz, nu, ja salīdzinot citām pašvaldībām Latvijā, un RTU pētnieki diezgan daudz arī skatījās un analizēja, kādas ir iespējamās alternatīvas katrā no šīm ēkām, un šeit tabulē redzams ar zilu iezīmēts tas, kas, nu, kas ir iespējams katrā no ēkām. Un arī šo mēs ņēmām vērā, analizējot tos pasākumus, kurus mēs gribētu īstenot prioritārāk un steidzamākā kārtā un paturēt prātā, kas vispār ir iespējams katrā no ēkām vispār. Ja un balstoties uz tep sniegtajiem dažādiem scenārijiem, tam, kā pašvaldība varētu virzīties uz plašāku atjaunojamo energoresursu izmantošanu katrā no sektoriem, izvērtējot katru scenāriju, pašvaldības izveidotā enerģētikas darba grupa arī ierosināja domē noteikti vairākas turpmākās rīcības šajā sektora atžinodā. Un arī balstoties uz šiem ieteikumiem, domē arī ar protokolu lēmumu ir apstiprinājusi šādus galvenos darbus turpmākajiem gadiem, tuvākajiem gadiem. Tātad centralizētajā siltumapgādes sistēmā mēs plānojam veikt darbus, lai izveidotu Carnikavas ciemā centralizēto siltumapgādes sistēmu ar divām katlu mājām. Jānorāda, ka šobrīd tur ir, ja nemaldos, kādas septiņas, nu, ļoti daudz salīdzinoši, un mēs gribam pārveidot šo sistēmu tādu centralizētāku. Un saistībā ar pašvaldības ēkām ir noteiktas vairākas ēkas, kuras mēs vēlamies pieslēgt centralizētajai siltumapgādes sistēmai. Lai šī sistēma būtu kopīga un lai netiktu izmantoti tik daudz neatjaunojumie energoresursi. Kā redzams, tā ir Rādaša vidusskola, kultūras centrs un divas biroja ēkas. Jā, un saistībā ar ieteikumiem, izstrādājot projekta pieteikumus, noteikti būtu jāiepazīstas sīkāk ar to informāciju, ko arī Agris sniedza semināra sākumā, noteikti jākonsultējas ar ekodomas pārstāvjiem tajos jautājumos, kas nav skaidri. Jāsaka, ka tad, kad mēs gatavojam savu pieteikumu, mēs sadarbojamies ar ekodomas konsultantiem, un tas palīdzības apjoms bija tieši laika un tik daudz vajadzīgs, lai mēs sagatavotu kvalitatīvu pieteikumu, lai tas tiktu apstiprināts. Un arī projekta pieteikumu gatavošanā noteikti konsultēties ar tiem darbiniekiem, kuri ir atbildīgi par šo jomu, par enerģētikas jomu konkrētajā pašvaldībā. Jo projekta gatavotāji ir projekta gatavotāji, viņi nav zinoši visos sīkumos, visās jomās, tāpēc noteikti jāiesaist arī kolēģi no citām nozarēm un iestādēm. Jā, te ir norādīts arī, ka laicīgi publicēt visu nepieciešamo informāciju projekta informatīvajā sistēmā. Tas ir no tīri praktiskās pieredzes. Jāsaka, ka saistībā ar gala ziņojumu iesniegšanu mēs nedaudz nokavējām, tāpēc tā sistēma nedaudz nobloķējās, tāpēc ieteiktu tiešām sekot līdzi termiņiem un iesniegt visus dokumentus laicīgi, lai vēlāk nav nepieciešams veikt kaut kādas darbības, lai mēģinātu jums atkal sniegt to piekļuvi sistēmai. Jāsaka gan, ka EUCF komanda visi ir nu, tā, ar kuru mums bija sadarbība, ir ļoti atsaucīga un interesēta palīdzēt visos jautājumos, bet nu, tad, lai mazinātu šādu vajadzību, tad noteikti jāsaka līdz visiem termiņiem. Būtībā tas arī viss, ko es varētu šobrīd tā kopumā pateikt, noteikti aicinu iesniegt pieteikumus, ja jums rītē noteikti to gatavojiet kā pieteikumu un nebaidieties, jo nu, tas nav nereāli saņemt šādu finansējumu, bet kas vēl svarīgi, tad tomēr padomāt arī reāli, ko jūs varētu sasniegt, jo nu, nav vērts pieteikumās sarakstīt tādas idejas, kuras jūs nu, zinat, ka nu, nebūs reāli īstenot, un tad nav vajadzība kādu mānīt un tad lieki
lieki tērēt savu laiku un jau CEF komandas laiku, kad jūsu projektu izvērtēt, tad vienkārši skatīties, kas jums tiešām vajadzīgs, un tad arī uz to iet un to pieteikt kā savu projektu. Tas, laikam, no manas puses viss. Varbūt ir kādi jautājumi? Jā, paldies. Varbūt jāgaidam jautājumus. Jā. Pagaidām neredzu nevienu paceltu rociņu, vai arī varat vienkārši ieslēgt mikrofonu un uzdot jautājumu. Tā, nu neredzu jā, nevienu jautājumu. Paldies tev, Liels Inga, par tavu stāstījumu un to pieredzi. Varbūt vēl beigās būs kāds jautājums, vai arī ne, tad varbūt patiešo. Tāpat kā Nikai, protams, citas pašvaldības, es domāju, var griezties un arī uzjautāt par to pieredzi. Lielas tev paldies, tad gribēšu un dodu vārdu nākošajam runātājam Oļegam Kukutam no Jelgavas nekustamo īpašumu pārvaldes, kuri padalīsies ar to savu pieredzi, bet būtībā ne tik daudz par IUCF, bet par darbu ar Elena programmu, jo es nepateicu ievadam, jo skaidrs, ka šis te grants, kas ir 60 000 eiro grants, ir domāts, lai jūs sagatavotu tā saucamos investīciju konceptus vai šos investīciju plānus, bet ar tādu mērķi, ka jūs sagatavojat noteiktam finansētājam vai jums palīdz speciālisti, kas jums ir vajadzīgi vai paši, sagatavot šo te plānu finansēšanai. Un tad, attiecīgi, jūs varat pieteikties kādā no atbalsta programmām vai arī Elena kā viens no iespējamām programmām, kura var palīdzēt. Un tad Oļegs padalīsies jau ar to pieredzi un ar to soli, kuru jau Jelgavē ir spērusi. Un es domāju, tas ļoti interesanti pilnīgi visiem. Lūdzu, tad Oļeg, vārds tev. Paldies! Ceru, ka mani visi dzird un ir kārtībā skaņa. Jā, okay. Sagatavoju nelielu prezentāciju par šo te programmu un jāsaka, ka jā, mēs jau strādājam šajā programmā, izmantojam šo projektu un tādā veidā mēs veicam ēku energoefektivitātes paaugstināšanas pasākumu veikšanu. Tā, vai ir redzama prezentācija? Ir redzama, tikai vajadzētu palaist to prezentācijas. Jā, tagad ir redzama. Jā, šādi. Jā. Tad es atvainojos jau tālāk. Tā, kas tad īsti ir šī te Elena, ja? Un kas ir sadarbības partneri, ar ko te mēs vispār sākām? Tas pats sākums mums arī bija, nāca, nu tā, neteiksim spontāni, bet mēs gribējām uzlabot savu kapacitāti paaugstināt, ja, un veikt šīs te darbības. Tāpēc mēs šī projekta ieviešanas laikā sadarbojamies ar saviem sadarbības partneriem arī no ārzemēm, un viens no sadarbības partneriem ir sabiedriska organizācija IVO, ja, kas nodarbojas ar energoefektivitātes popularizēšanu Austrum Eiropā. Ja, un viņiem ir pieredze līdzīgi projektu sagatavošanā un ieviešanā. Ja, tāpēc sadarbojoties ar viņiem, mēs arī šajā Elenā varējām piedalīties. Jo jāsaka godīgi, dokumentācijas sagatavošana aizņēma diezgan lielu laiku, un tā bija diezgan sarežģīta procedūra, jo mums nebija tāda pieredze šādos ārvalstu projektos, starptautiskos projektos, un jāsaka lielu paldies viņiem par atbalstu. Protams, Eiropas Investīcija banka, tā ir banka, ar kuru mēs slēdzām līgumu patiešo, ja šīs programmas realizēšanā. Un mums ir savstarpēji noslēgts līgums, kas nosaka arī līguma attiecības, tāpēc varbūt tādās detaļās var neieiet, ja, bet domāju, ka pa lielam izstāstīšu visu, kas un ko mēs tur darām. Es esmu Oļegs Kukuts, Jelgavas nekustamo īpašumu pārvaldes tehniskais direktors, un jāsaka, kad jau no
no apmēram 2010. Gada. Tas ir mans pamata uzdevums veikt ēku energoefektivitātes organizēšanu mūsu pārvaldāmajās mājās. Mūsu uzņēmumā ir vairāk kā 400 mājas, kuras mēs pārvaldam, tās ir daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas. Un, protams, kad viena no funkcijām, ko mēs veicam, ne tikai pārvaldam, mēs arī veicam ēku energoefektivitātes paaugstināšanas pasākumus un ēku tehniskā stāvokļa tā kā uzlabošanu darbus. Ja mēs runājam par pašu Elenu, tad kas tā ir un kā viņa radās, ja, tad mazliet ir apakaļ, tad to izveidoja Eiropas komisija un Eiropas investīcija banka, lai atbalstītu lielu mērogu investīciju programmas, šo te programmu sagatavošanu energoefektivitātes galvenā kārta jomā, protams, arī atjaunojamā enerģija un mobilitāte, ja, bet mēs pievēršamies tieši uz šo te ēku atjaunošanu, ja, un tas ir tas mūsu galvenais uzdevums, ko mēs nodarbojamies. Mūsu uzņēmuma gadījumā Elena sniedz tieši tehnisko palīdzību daudzdzīvokļu dzīvojamā māju energoefektivitātes paaugstināšanas pasākumu organizēšanai. Šī projekta ietvaros, ja BLNS aktivitātes, ja, var sadalīt vairākos aspektos. Ja, un viens ir ilgtspējības investīcijas, un tas ir saistīts tieši ar šo energoefektivitāti ēkās, kā jūs jau minēju, ja, tad ar zemu oglekļa mobilitāti un atjaunojamo energoresursu izmantošanu. Jāsaka, ka mūsu pilsētā ir tā, ka atjaunojamās energoresursus apkuras, jeb siltuma enerģijas sagatavošanā mēs jau izmantojam jau daudz gadus, jo mums ir koģenerācijas stācija, kas darbojas ar šķeldu. Ja līdz ar to, pateicoties arī šim, šajā enerģijas sadārdzinājuma laikā, tad mūsu pilsētā arī enerģija nebija tik dārga, salīdzinot ar varbūt citām Latvijas pilsētām, kas šogad ļoti strauji izjūta šos te augstos energoresursu cenu lēcienus. Un projekta ietvaros, jā, tehniskā palīdzība, un šo te tehnisko palīdzību tad kādos virzienos tiek sniegt, ja, tad izpētes darbi. Jā, mums ir jāizpēta, mums jāsaprot, kādā stāvoklī atrodas daudzdzīvokļu mājas. Ja jūs droši vien visi atceraties OECD pētījums par ēku tehnisko stāvokli Latvijā, nav jau brīnums un nav noslēpums, ja, kad šis te dzīvojamais fonds noveco, daudz dzīvokļu mājas paliek arvien tā kā sliktākā tehniskā stāvoklī, jo tādi kompleksi atjaunošanas darbi, kompleksi uzturēšanas darbi, kas atjaunotu komunikācijas, atjaunotu nesošās konstrukcijas, ļoti kūtri notiek. Ja, šie te cipari, kas ir nepilni 2000 atjaunotās ēkas Latvijā, tas ir diezgan maz, un ja mēs paskatāmies, lai atjaunotu visas mājas, vēl 100 gadu priekšā būtu vajadzīgi, ja, tad līdz ar to šis te atjaunošanas process ir jāveic, un lai to veiktu, tad ir jāveic izpētes darbi, jo ir arī jānovērtē, varbūt skarbi, bet jānovērtē, ko mēs vispār darām ar nekustamo īpašumu, jo jāsaprot ir, cik daudz mājas vispār būtu vērts atjaunot, jo ir dažādas mājas, ir mājas, kurām, kur atjaunošana varbūt vairs nav liederīga, un tā nav saimnieciski tā kā izdevīgs gadījums. Līdz ar to šeit ir tādi izpētes darbi jāveic, jāskatās, kas tā mājām ir. Kāds tas nepastāvīgs īpašums. Energoresursu patēriņu monitorings, tas iet saistībā ar šo te pirmo jautājumu, ko tikko stāstīju. Jā, protams, izvērtējam, cik energoefektīvas ir ēkas, ne tikai no tehniskā, ja drošības viedokļa, bet arī no energoefektivitātes viedokļa, lai mēs saprotam, kurai mājai kas būtu jāveic. Finansējuma piesaiste. Atkal nav noslēpums, kad
varbūt uz vienas rokas pirkstiem var saskaitīt mājas Latvijā, kuras ir pilnībā atjaunotas, pilnībā pa saviem līdzekļiem. Jo tas nav tā kā liederīgi šajā momentā, kad ir iespējams piesaistīt kaut kādas Eiropas finansējumus un finansējumu no malas, kas palīdz kompensēt kaut kādas dzīvokļu īpašniekiem izdevumus par mājas atjaunošanu. Ja māja pieder visiem dzīvokļu īpašniekiem, ja dzīvokļu īpašnieku kopībai, kopībai jārūpējās par māju, jāfinansē jebkuras pasākumus, bet jāsaprot to, ka paši dzīvokļu īpašnieki nevienmēr spēs to visu izdarīt paši, tāpēc pārvaldniekam ir jāmeklē iespējas, jāpiedāvā iespējas, jānorāda, kādas ir valstī pieejamās iespējas, un, protams, jāmeklē arī palīdzību no malas, kā mēs šajā gadījumā arī Elenas projektu esam piesaistījuši, lai daudz palīdzētu tieši šo te procesu organizēšanā. Un marketinga veicināšana, pa cik šī ir programma, kurai jāpopularizē, līdzīgi kā Altuma programma, kad mums jānorāda ir, ka tas finansējums nāk no Altuma, tas šajā gadījumā arī tāpat Elenas projekta gadījumā mēs arī popularizējam visos rakstos piesaistām klāt. Tā ir jau projektu būtība. Jāsaka, kad mēs Elenas projektu esam noslēguši 20. Gada decembrī ar projektu ilgumu 3 gadi. Jā, 3 gadi varbūt nav ilgs termiņš, bet šī Eiropas attīstības banka, Eiropas investīcija banka, viņi izvērtē arī esošo situāciju, kāda ir šobrīd. Jāsaka to, kad mums varbūt nepaveicās ar termiņu, jeb ar laiku, kad mēs šo te programmu esam ieviesuši, jo ir vairāk aspekti, ir trāpījās laiks, kad būvu izmaksu cenas ļoti strauji auga, un mēs nevarējām noķert iepirkuma dokumentāciju, sagatavošana gāja lēnāk kā būvmateriālu cenu pieaugums. Ja līdz ar to tas kavēja kaut kādas būvniecības darbus, karš Ukrainā, kas ir ļoti ietekmē šo te visu procesu, līdz ar to dzīvokļu īpašnieku lēmumu pieņemšana, jo situācija neizprotama, finansējums nauda maz, būvu izstrādājumi dārgi, būvniecība sadārdzinās, nezinu, kas notiksies pasaulē, ja, un līdz ar to dzīvokļu īpašnieki ietur tādu tā kā pauzīti, ja, bet paldies Dievam, ka šobrīd tā situācija ir mainījusies un dzīvokļu īpašnieki ir jau sapratuši, kādā mēs esam stabilitātē, kāds mums ceļš ejams, un galvenais, ko cilvēki saprot, kad nekustamais īpašums, kurā viņi dzīvo, šīs te daudzdzīvokļu mājas pieder tieši viņiem. Un tikai viņi ir tie, kas ir spējīgi šo te māju, noteikti šīs te mājas likteni, kas tad māja īsti notiksies. Jā, kā es jau minēju, ja tad mēs papildus pārvaldīšanas darbiem veicam arī ēku energoefektātes paaugstināšanas pasākumus. Un šī te projekta mērķis, galvenais mērķis ir paaugstināt renovācijas tempu un kvalitāti. Ja, jo līdz šim mūsu uzņēmumā darbojās divi cilvēki, kas nodarbojās ar šiem te visiem darbiem. Taču, lai mēs sasniegtu savu mērķi, tad mums būtu jāpieaudzē savus muskuļi, ja mums ir nepieciešams papildus kapacitāte, lai mēs varētu organizēt pēc iespējas vairāk māju siltināšanu. Līdz šim, pirms Elenas, mēs piedalījāmies sākotnēji, tā bija jau LIA programma, pēc tam Altuma programma. Jāsaka, ka pirms tam, kā es jau minēju, mums sadarbības partneri bija Vācu šīta sabiedrība IVO, kad kopā ar viņiem mēs realizējām divu māju pilnu atjaunumu mūsu pilsētā. Jāsaka, ka tas bija tāds tā kā jaunums, jo renovācijām mēs nodarbojāmies, bet tādām nelielām mēs mainījām
kāpņu telpās slogus, mēs mainījām ārdurvis, mēs remontējām kaut kādas atsevišķas daļas, siltinājām gala sienas, bet tādu kompleksu renovāciju mēs nenodarbojāmies. Un pateicoties vācu kolēģiem, mēs iemācījāmies, ka šī kompleksā renovācija ir tas, kas ir saimnieciski izdevīgi un atmaksājas. Ja mēs paskatāmies šobrīd arī visā valstī, tad visi programmu ieviesēji arī Altuma programmā strādā jau pēc šāda te principa un kompleksa veic ēkas atjaunošanas. Un arī Altuma programma ir ciešā saistē ar šo te Elenas programmu, jo šīs mājas, kuras mēs veicam energoefektivitātes paaugstināšanu, mēs iesaistam arī Altumu. Līdz ar to Altuma līdzfinansējums un dzīvokļu īpašnieki tādā veidā arī būs savu labumu. Nu, kāda tad ir Elenas programmas projekta galvenie nosacījumi? Ja, tad viens no nosacījumiem ir, kad gala investīcijām pret bankas finansējumu jābūt vismaz 10-kārtīgā apmērā. Ko tas nozīmē? Nu, ja, piemēram, šīs te investīcijas no bankas nāktu 1 miljonu apmērā, tad veicot renovācijas darbus, šim te visām investīcijām jāpieaug ir vismaz 10 kārtīgi, vismaz 10 miljonu. Ja, tas nozīmē, ka banka, investīcija attīstības banka atbalsta šādas te darbības, lai mēs audzētu spēkus, lai veiktu pēc iespējas vairāk reālos būvdarbus, un, protams, tas viss pēc tam parādās finansēs un naudas izteiksmēs. Bankas līdzfinansējums ir nevairāk kā 90%. Tas ir tas, kad pašu finansējums arī nepieciešams, tas nav tā, kad Elena sedz 100% visas izmaksas. Nē, mūsu izmaksas sedzam mēs paši arī 10% klāt pie šī te finansējuma. Un obligāts nosacījums, protams, ir atsevišķa darba laika uzskaita. Mazliet vēlāk izstāstīšu, kāda ir šī te mūsu darbinieku iesaistīšanās. Jo, lai mēs palielinātu savu kapacitāti, skaidrs, ka mums bija jāpiesaista ārējie eksperti, cilvēki no malas, projektu vadītāji, kas palīdz organizēt visus šos te darbus. Bet, protams, ka mēs iesaistām arī savus darbiniekus, jo māju pārvaldnieki, kas ciešā sasaistē strādā ar iedzīvotājiem, dzīvokļu īpašniekiem, viņu darbu neviens nevar aizvietot. Līdz ar to šis cilvēku resurs mums ir ļoti svarīgs un ļoti labi tas strādā. Protams, kad šī atsevišķā darba laika uzskaita, kad daļu strādā pārvaldīšanas jomā, daļu strādā šajā te projektā, tā ir ļoti grāmatvedisku uzskaita, kur obligāti jāievēro. Jāsaka, mēs esam piesaistījuši ārējos ekspertus, ne tikai Latvijas ekspertus, bet arī ārvalstu ekspertus, tieši tāpēc, lai uzlabotu ēku atjaunošanas procesu kvalitāti, lai mēs varētu ieviest jauninājumus, jaunas metodes, kā piemēram šobrīd mēs izstrādājam un sākam ieviest jaunu siltināšanas modeli. Esam to aizņemšies no Igaunijas, kad siltināšanas visu, tā vienkāršotiem vārdiem sakot, šo te siltinājumu pīrāgu sagatavo rūpnīcā un pēc tam uzmontē to tikai jau būvu objektā, jau gatavu izstrādājumu. Ja, tādā veidā samazinot izpildes laiku, palielinot varbūt arī kvalitāti, jo darbs rūpnīcā un darbs uz satpatnēm fasādes siltināšanā var krasi atšķirties. Ja? Un šeit ir gan temps, gan kvalitāte, gan energoefektivitāte, pēc tam tas parādās viss arī ietaupījumā. Ja, kādi tad ir iegūmi mums no šīs programmas? Ja, mēs esam mācījušies, mēs esam apguvuši daudz jaunas lietas,
Mēs mācāmies gan no ārzemju ekspertiem, mēs mācāmies arī no saviem darbiem, jo šobrīd mēs esam pieaudzējuši savu kapacitāti, mēs esam palielinājuši savus ikgada renovācijas iespējas vairākās reizes. Ja līdz ar to mēs ļoti ceram, ka beidzoties šai te programmai mēs jau varēsim turpināt iesāktos darbus un ar vienu audzēt savus spēkus un savu kapacitāti. Ja tad mēs palielinājuši šo te kapacitātu projektu izstrādei vairāk kārtēji, ja, un paaugstinās renovācijas kvalitāte, ja, jo esam piesaistījuši vairākus projektu vadītājus, līdz ar to piesaistam arī ārējos ekspertus, un šie te projektu vadītāji jau tā kā atslogojas, nav uz vienu cilvēku jau ļoti daudz projekti, jo projektu realizācija, jūs jau visi zināt, ja, kas iesaistās ir kurā projektā, kad jau vairāk projektu un šī te dokumentācijas sagatavošana, dokumentācijas aprites organizēšana, tas ir milzīgs darbs, un šeit ir jābūt ļoti uzmanīgiem, ļoti skrupulozi jāpieiet pie kuriem darbiem, pie kurām atskaitēm, lai mēs varētu precīzi ieviest visus šos te pasākumus, kādi ir nepieciešami. Tiek apmācīti vairāk renovācijas vadītāji, ja, tas viss šajā pašā kontekstā, kad ārzemju speciālistu apmāca, mēs sūtam gan uz kursiem, gan mēs paši izglītojamies, ja, un jāsaka, ka iepriekšējos periodos mums pašiem vajadzēja dzīvokļu īpašniekus uzrunāt, meklēt viņus, mēģināt pierunāt, pārliecināt par renovācijas iegūmiem. Šobrīd mums ir praktiski otrādi jau process notiek, kad dzīvokļu īpašnieki ir sapratuši, ka tas ir viņiem nepieciešams, tas ir vajadzīgs, un viņi paši meklē iespējas kādā veidā, pēc iespējas ātrāk piedalīties šajās te siltināšanas projektos un pēc iespējas ātrāk veikt renovācijas darbus. Jā, nevar teikt to, ka dzīvokļu īpašnieki paši to vien ir sapratuši. Mēs esam veikuši visus šos gadus, izglītojušos darbus ar iedzīvotājiem. Mēs veicām, organizējām gan atvērto durvju dienas, gan organizējām seminārus, sapulces, kurās katreiz mēs stāstām par iespējām, par energo taupību, ja, un ne tikai par siltināšanas pasākumiem, bet arī par kompleksiem ēkas atjaunošanām, jo, kā es jau sākumā minēju, ēkas ir jau nokalpojušas, un agri vai vēl tām būs kapitāla remonti jāveic. Ja, šobrīd ekonomikas ministrija ir izvērtējusi arī vairāku sēriju mājas, un ir atzīts, ja, ka tās mājas vēl ir izturīgas, taču viena otra komunikācija un inženieru tīkli, ja, ir sliktā stāvoklī, jau ir nokalpojuši un tos obligāti būs jāmaina. Lielas problēmas ir šobrīd ar balkoniem, kad ļoti daudzām mājām balkona problēma ir numur viens mājā, jo parādās bīstamības mājas drošība, kad balkoni jau sāk krist nost. Ja, tad šie te visi jautājumi, visas mācības, ko mēs apgūstam renovācijas laikā, palīdz mums arī ikdienas darbā, jo veicot ēkas atjaunošanu atklājas kaut kādas grūtības, kaut kādas problēmas mājā, kuras mēs ikdienā varbūt neredzam arī veicot vizuālā apskati vai tehnisko apsekošanu, jo parādās tikai atsedzot kādas komunikācijas, atsedzot kādas mājas daļas, ja, un līdz ar to mēs tādā veidā augam, un mēs jau varam prognozēt jau uz priekšu, kas ir varbūt ar līdzīgām mājām, kuras mēs vēl šobrīd nemaz nesiltinām. Iespēja izpētīt alternatīvas ilgtermiņa finansēšanas veidus. Jā, jāmeklē finansējums, šīs darbs ir ļoti svarīgs, tāpēc, kad šobrīd viena autumprogramma beidzās, sākās nākamā,
mums ir jāmācās ātri pievērsties tai, ja, jo nosacījumi mainās. Šī programma arī nav liela, Altuma otrā programma finansējums nav liels, līdz ar to termiņš arī nav liels, līdz ar to visām mājām, visiem, kas vēlēsies piedalīties, nepietiks ne naudas, ne laika. Ja līdz ar to mums jāsāk jau domāt jau uz priekšu, ir kaut kādus nākamos finansējuma avotus, kur mēs tos varēsim rast, varbūt ne tikai Latvijā, bet arī ārzemēs. Šobrīd jau sākam runāt arī ar attīstības banku, ja, iespējams, kad arī ar viņu līdzdarbošanos, tad mēs varēsim arī nu, piesaistīt tādus ārējos finansējumus. Jā, protams, kad jāmeklē ir finansējums ne tikai šeit Latvijā, jo, kā jūs jau zinat, tad pēdējā laikā arī procentu likmes atkal ir pieaugušas, ir Eiribors atkal pieaudzis, ja, un līdz ar to šī kopējā procentu likme, tā ir diezgan ietekmīga uz dzīvokļu īpašnieku maksāšanas disciplīnu, jo procentu likmes pieaug un dzīvokļu īpašnieku maksājuma sloks arī pieaug. Un tāpēc šeit ir jāskatās, nu, varbūt kāds finansējums, kur būs izdevīgāk nosacījumi. Protams, arī Altuma finansējums, Komercbanka šobrīd arī nāk klājā ar dažādiem piedāvājumiem, kas ļoti priecē, un es ļoti ceru, kad parādīsies vēl kādi nu, šie te finansējuma projekti, kas viennozīmīgi palielinās dzīvokļu īpašnieku maksāšanas spēju un disciplīnu. Iespēja veikt pasākumus, lai nodrošinātu ēku sēriju veidu atjaunošanu. Kā es jau minēju, mēs jau arī skatāmies uz Igaunijas piemēru, ja, un tādā veidā mēs varētu palielināt arī šo te renovāciju tempu. Realizētie projekti mums ir diezgan daudz. Nu, jāsaka, ka, protams, 28 atjaunotās mājas mūsu pārvaldīšanā esošajā mājā. Tas varbūt nav daudz, bet nu, šobrīd vēl būvniecības procesā notiek vairāk kā 10 mājas. Ja, līdz ar to līdz gada beigām mums būs ap 40 mājām norenovētas mūsu pārvaldīšanā esošām mājām. Nu, jāsaka, ka ar katru gadu mums šis temps aug, pieprasījums no dzīvokļu īpašniekiem arī aug, un es ļoti ceru, ka ja mēs tādā sastāvā tiksimies vēl pēc kādiem 5 gadiem, mēs būsim jau ļoti daudz mājas norealizējuši, nosiltinājuši, un projekti būs realizēti. Īsumā tas ir viss, ko es gribēju teikt. Varbūt šajā te slaidā jūs redzat tādu interesantu logo, kur ir cilvēciņš ar mājiņu roku rokā un ar uzrakstu mājas draugs, vides draugs. Jāsaka, ka 2010. Gadā kopā ar sadarbības partneriem ar IVO tika organizēta arī šāda eksperta apmācība Latvijas nu, pārvaldnieku vidū, ne tikai pārvaldnieku šeit piedalījās, bet arī piedalījās eksperti no Latvijas, kas iesaistās ēku energoefektivitātes pasākumu veikšanā, popularizēšanā. Un 25 dalībnieki mēnešā griezumā apmācījās tieši ēkas atjaunošanas procedūras veikšanu, gan no tehniskā, gan no juridiskā aspekta. Ja, un šis logo nāk no turienes, jāsaka, es esmu viens no šiem dalībniekiem, un man tas ir īpaši tuvs, jo es ik reiz, kad ieraugu šo zīmīti, man atalst atmiņā tas, ko mēs esam mācījušies, un kāpēc es savā prezentācijā uztveru, kad šie tie ārējie eksperti, ka tas ir ļoti svarīgi, ja, arī ārzemju eksperti, arī eksperti no citām sfērām, ja, jo ik katra šī te apmācība, ik katrs eksperts dod kaut kādu savu pienesumu tam, un pateicoties tam,
Nu, ja mēs esam apguvuši un šie 25 cilvēki, kas darbojās, es domāju, ka lielā mērā mēs lielā pulkā esam tie, kuri ir veicinājuši ēku energoefektivitātes attīstību Latvijā. Paldies! Jā, liels vēl paldies, ļoti interesanti gan par pašu Elena programmu, man liekas, tas tāds mērķis arī būtu noteikti citiem, skatīties šādu programmu virzienā un startēt, un protams, arī pati problemātika ap daudzdzīvokļu ēkām, man liekas, arī vēl būtu noteikti atsevišķi semināri un ne tik vien vērta, un to pieredzi un arī tos risinājumus, ko ieskicēju. Liels paldies. Varbūt ir kāds jautājums no dalībniekiem. Vai nu ieslēdziet mikrofonu vai paceliet rociņu, es mēģināšu redzēt. Droši vien, ka jautājumu nav, bet jāsaka to, ka ļoti bieži mums ir bijis tā, ka ir zvani un zvana no citām pilsētām un arī individuāli aprunājas, ja, un prasa, kā tu jums tur gadējās, kā jūs varējāt, kā jums tas nāca, ja, un iespējams, ka mēs ar daudziem jau esam jau telefoniski aprunājušies, un tie jautājumi jau ir atrisināti. Ja, tā kā liels paldies par to, ka noklausījāties. Jā, tad teikšu tiešām milzīgi paldies, un labi, tad arī pie šīs prezentācijas noslēgsim šo semināru. Es ceru, ka bija vērtīgi paklausīties citu pašvaldību pieredzi, redzēt, kāds ir bijis tas ceļš, kādi ir bijuši tie plānotie pasākumi. Un arī, protams, viens no iespējamiem ceļiem tālākiem arī Elena programma, bet ne vienīgais, kas arī cerams dos tādu iedvesmu tomēr šos te pieteikumus gatavot, izmantot šo te iespēju piesaistīt ārējos ekspertus, palielināt savu kapacitāti, lai šos te finansēšanas plānus arī sagatavotu. Jā, Marika, varbūt tev kas sakāms? Jā, es gribēju pateikt lielu paldies visiem runātājiem. Papildus, jā, Elenai, ko es nedzirdēju, man mirkli bija tehniskas problēmas, ko varbūt Agri tu jau minēji, ka ir vēl citas iespējas, kas ir PDA projekta, Project Development Assistance, kas ir viens no tādiem instrumentiem, ko ir izmantojuši jau četras pašvaldības Accelerate Sunshine projekta ietvaros, kas arī ir atļauts, tātad, ka jūs investīciju konceptu gatavojat tiemēram tieši uz kādu šiem projektu uzsaukumiem un to arī izmantoju. Tāpēc, ja jums ir kaut kādi jautājumi, idejas, tad, kā jau Agris minēja, tad saistaties ar mums, izrunāsim, kur ir iespējams, kur reāls, ko jūs varat pieteikties un virzīt tālāk. Labi, liels paldies, tad gribu teikt visiem lielu paldies, un šīs semināra ieraksts arī pēc kāda laika būs pieejams Ekodoms mājaslapā, un es domāju, mēs arī izsūtīsim tādu informāciju par to, ka pieraksts ir pieejams. Saku visiem lielu paldies, un tad noslēdzam arī šo te semināru, lai laba un ražīga atlikusi darba diena. Visu labu!